Intel Pentium 4 Cybersporta čempionāts no 27. līdz 29. martam Rīgā Reval Hotel Latvija. Labākās Eiropas un NVS valstu komandas cīnīsies par galveno balvu uz 160 kompānijas MA1 master datoriem. Tehniskais nodrošinājums – internet pasaule. Speciāli aprīkotas skatītāju vietas. Ģenerālsponsors – Intel Pentium 4 procesors ar hyperthreading tehnoloģiju. Oficiālais sponsors – Engage.